Policija nu pat veikusi skratīšanu vairākās vietās Kijevā. Likumsargiem izdevies noskaidrot un aizturēt 8 kārtējās krāpnieciskās schēmas organizētājus. Noziedzīgajā grupā bija ap 40 Ukrainas pilsoņi no dažādiem reģioniem. Viņi pastrādāja noziedzīgas darbības Čehijas teritorijā. Grupas dalībnieki bija izveidojuši zvanu centrus un izkrāpa naudu no Čehijas republikas pilsoņiem. Tā saukto zvanu centru operatori potenciālos upurus atrada Čehijas tiešsaistes iepirkšanās vietnēs. Izmantojot izsmalcinātas sociālās inženierijas metodes un saziņas algoritmus, krāpnieki psiholoģiski apstrādāja sarunu biedrus un pārliecināja noklikšķināt uz pikšķerēšanas saitēm, lai samaksātu par precēm vai pakalpojumiem. Kad cilvēki ievadīja maksājumu datus, blēži tika klāti banku kontiem, kurus iztukšoja. Upuru naudu pārsūtīja vai pārvērta kriptovalūtā. Klients uzklikšķināja uz aizsūtīto pikšķerēšanas saiti. Interneta vietne bija izveidota kā sludinājumu lapa. E-pastā klientam sūtīja saiti un šablonu, un viņš aizpildīja, ierakstīja savas bankas konta datus. Kad to saņēmām, gājām izņemt naudu. Katram kriminālās grupas dalībniekam bija savs uzdevums. Tā datorprogramma rakstīšanas speciālisti veidoja, atjaunināja un uzturēja telegramu robotu un pikšķerēšanas resursu darbu, kā arī nodrošināja grupas dalībnieku anonimitāti internetā. Septembrī Ukraina jau izdeva Čehijai 5 kādas citas starptautiskas noziedzīgas grupas dalībniekus, kuri bija izveidojuši zvanu centrus pilsētā Dņipro, no kurienes apkrāpa ap 600 Čehijas pilsoņu, izmānot vairāk nekā 7,5 miljonus eiro. Ļaundari zvanīja Čehijas banku klientiem, sevi piesakot kā bankas drošības dienesta darbiniekus. Krāpnieki apgalvoja, ka viņu konti ir uzlausti un ieteica steidzami pārskaitīt visus ietaupījumus uz citu, it kā drošo kontu. Pēc tam cietušajiem zvanīja cits grupējuma dalībnieks, uzdodoties par policistu, un apstiprināja pirmā zvanītāja vārdu patiesumu un ieteica nekavējoties izpildīt it kā bankas darbinieka lūgumu. Ukrainas kiberpolicija sadarbībā ar Latvijas tiesību sargiem martā un augustā likvidēja krāpnieku grupējumu, kas pēc līdzīgas schēmas iztukšoja pārsvarā Latvijas pilsoņu kontus. Krāpnieki zvanīja cilvēkiem, kuru datus nopirka darknetā. Ukrainas policijas materiālos redzams, kā blēži tikuši klāt vismaz viena SEB bankas klienta kontam, kurā bija 600 eiro. Par cietušiem atzīti vismaz 14 Latvijas pilsoņi. Uz krāpnieku āķa uztērās arī Polijas, Čehijas, Lietuvas un Slovākijas iedzīvotāji. Personu grupu bija izveidojusi startautiski noziedzīgu schēmu ar mēneša apgrozījumu 5 miljonu grīvunu. Tās organizēšanā iesaistīta tā sauktā likumīgā zagļa ar iesauku Lašas Svans uzticības persona un vēl 2 Dņipro iedzīvotāji. Viņi un vēl 7 noziedzīgā grupējuma dalībnieki Kamianskā izveidoja plašu krāpniecisku zvanu centru tīklu, kurā nodarbināja vairāk nekā 60 cilvēku. Ukrainā izturēja 15 krāpniekus, bet Latvijā 5. Saskaņā ar Ukrainas kriminālu likumu aizdomās turamajiem draud brīvības atņemšana līdz pat 12 gadiem un mantas konfiskācija.